Re! Viss ēters ir te! Turpinot šogad iznākušā albuma pie vienas uguns ceļu pie klausītājiem, grupa The Sound Poets, nospēlējusi divus lielu koncertus, izziņo jau par tradīciju kļuvušos akustiskos koncertus, ar ko nākamgad aprīlī un maijā plāno viesoties 12 Latvijas pilsētās. Šorīt vēl labu laiku pirms plānotās koncertūras un tikai dažas dienas pirms Ziemassvētkiem. Grupas mūziķi ir šeit pie mums viesos. Labrīt! Labrīt! Prieksies redzēt! Labs rīts! Labs rīts! Mēs jau tā kā uz pavasaru skatīsimies nedaudz arī šīs sarunas laikā, bet, protams, ka šis ir pirms Ziemassvētku laiks, un zinot, ka daudzās mājās, pilīs un būdiņās to Ziemassvētku noskaņu mūzika tieši raisa, kā jums pašiem ir izdevies iedegt arī jau to noskaņojumu, lai palīdzētu citiem varbūt iedzināt. Nu, man personīgi, jā, man Ziemassvētki tieši tās gaidīšanas laiks asociējās ar iespēju, ka mēs ejam pie cilvēkiem un muzicējam un dāvājam to labāko, ko mēs kā mūziķi varam sniegt, to mūzikas brīnumu, kā jau pats teica, kas daudzās tajās pilīs un būtiņās iedec to, arī citiem to Ziemassvētku sajūtu. Vai tas Ziemassvētku atvēršanas process, viņš ir vieglāks kā citus gadus, grūtāks, tāds pats kā vienmēr? Atvēršanas? Nu, tā kā sevi atvērt, es domāju. Sevi atvērt Ziemassvētkiem. Nu, gads, protams, ir bijis trauksmains un pilns ar visu kaut ko, un līdz ar to patiesībā ir ļoti forša, ir tāda mierīga noskaņa gada beigās, kur ir, nu, kur varbūt arī ir pietrūkusi kaut kādu laiku jau, un mums nu pat bija īsta branga ziema, kas arī palīdzējuši visam kļūt mazliet īstākam. Un līdz ar to, protams, nu mēs jau kā jau mēs runājam, esam jau nākamā gada jūtīs, mēs jau tādas kamanas jau tik mainīs lēnām uz ratiem jau šobrīd. Bet vēl savalkot bilanci par šo no jau praktiski aizējošo gadu. Kas bija labākais, ko šogad piedzīvojis Sound Poets? Nu, mums iznāca albums. Es teiktu, ka tie ir tas šo gadu iezīmēs un atstās mūsu grupas vēsturē noteikti. Un arī pasaules vēsturē. Galā arī pasaules vēsturē. Jo... Nav ko kautrēties. Jā, tās ir pareizi galvenie pāri. Jā, albums ir daudz jaunas muzikas, daudz sakal satika klausītāji mūsu koncertos, gan lielkoncertā, gan arī pēc tam vasarā visādās skaistās Latvijas vietās. Tā kā, nu, tā satikšanās. Brīnišķīgs gads, jā. Priekš grupas. Aprīlis un maijs izvēlētas akustiskajai koncertūrai. Tas tā tīši gada nobīde pēc albuma iznākšanas, tā, lai, vai nu, tas tā siltāk vienkārši? Ka, nē, nu kā tev to teikt? Tīši neapzināti tas ir tāds. Zin kā, gribas ļaut cilvēkiem to pavasaru vēl kaut kā līdz lieldienām, lai viņi nosvin tādā, kā lai pasaka, to gadu lēnām iegriež tādā ritmī. Tā kā gads jau ieskrējies, bet vēl nav tas vasaras lielais skrējiens. Tā pa vidu mēs paciem savu roku, mīļie draugi. Un aizņemat mēnesi visiem. Gandrīz. Tikai nedēļas nogals. Tikai nedēļas nogals, jā. Bet akustiskie koncerti, vai tā ir arī tāda īpašāka enerģijas apmaiņa ar atnākušajiem? Tā noteikti ir, jā. Jo viens ir tās lielās skatuves festivāli, kas, protams, ir kaut kas, ko mēs arī noteikti izbaudām. Un, tas ir viens kaut kāds mūsu formāt, iekšējo rock'n'rollu visu sapnis, vai ne, kaut kāds. Bet tās akustiskās tūras, tas ir kaut kas pilnīgi cits. Mēs sadiekamies pavisam tu. Tie tā koncerti, kā šorīt. Jā, tie koncerti vienmēr ir ļoti, ļoti, ļoti īpaši patiesībā. Un nepavēlti ceturtā reize, jo arī no klausītājiem un tiem, kas atnākušiem koncertiem, mēs saņemam tiešām tādas atsauksmes, kas mūs pašas iedvesmo to atkārtot, jo nu, kaut kas ar to mūsu mūziku, ar to, kāda tā ir tieši šajā formātā, kas ir pieklusinātais, tur ir kaut kāds īstais saslēgums, kurš laikam arī nonāk pie klausītājiem. Tādā. Nu, viens no tiem īstiem saslēgumiem. Jā, viens no, jā. Mēs esam ļoti daudzpusīgi grupi. Jā. No, bez divu koncertiem ar diez vai varētu. Tur atkal cita. Tieši tur ir cits enerģijas šāviņš. Labi, šorīt tad tiešām arī akustiskajā, intīmajā variantā ar kādu tādu lielo grāvēju gabalu. Nu. Viņš ir liels savā būtībā, bet mēs viņu spēlējam ļoti maz, jo tas stāsts iekšā ir ļoti liels un ļoti svarīgs mums aizvadītajā gadā visiem. Un par to cilvēcību, par to mīlestību, kas mums liek pārvarēt visus šķēršļus un dienas beigās apsēsties pie viena uguns vakarā un būt cilvēkiem vienam otram blakus, nevis zvēriem. Pat vissiltākajās naktīs man bez tevi bargi sāst.
pat visīsākajam ceļam. Pēkšņi nav vairs redzams gals. Pat visjautrākajām dziesmām līdzi sienā negrimbās. Vienam laisties nav tas pats. Es gribu sildīties ar tevi pie vienas uguns un vienu maizi ēst. Mani nebiedē jau sen vairs mūsu tuvums. To nevaru nogusēt. Ah, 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 ah. Visi vārdi skan kā dzēja, kad par tevi. Paldies, lai arī jums priecīgi Ziemassvētki un paldies The Sound Poets par šo pie vienas uguns akustiski intīmo izpildījumu. Nākamā gada aprīles maijas jāpasīšas tad arī akustisko koncertu sēriju, kurā noteikti varēs dzirdēt gan šo, gan citus skaņdarbus un sajust.